Tuvojās svētra, un tad jāsliek pareizi krēsli. Kā viņi ir jādara? Viņi jāsliek šādi, redziet, lai neviens beņķis nav uz zemes. Jo viņi jau slapi paliek no tā, ka ir uz zemes, nevis no tā, viņi uzlīst virsū, redziet. Un maziņš triks, ko var ieteikt visiem pārējiem, ir paņemt talkā rezervas galdiņu. Un tad visi beņķi ir augstāk par zemi.